Labvakar, labvakar, mīļie, dārgie draugi, brāļi, māsu, Jēzu Kristu. Ir prieks būt kopā ar jums Latvijas lūkšana tīkla raidījumā. Lūkšanai ir spēks. Sveicam jūs kungu Jēzus Kristus vārdā. Šajā vakarā esam kopā ar jums. Es Artūrs Rīšs Čonaks un mācītājs Mārcis Zīvārds. Sveiks, Mārci! Okay. Prieks būt kopā ar tevi, ir prieks būt kopā ar jums. Jūs tur tajā pusē aiz saviem ekrāniem neesat kopā ar mums šeit, bet jūs esat kopā caur ekrāniem un patiesībā mēs esam vienoti caur Jēzu Kristu. Nevis caur tehnoloģijām, bet caur Jēzu Kristu. Tehnoloģijas ir labas, vai ne? Un mēs izmantojam šodien tehnoloģijas, mēs izmantojam telefonus, internetu un ir brīnišķīgi, ka mēs varam vēsti par Kristu nodot arī caur tehnoloģijām, vai ne? Bet pāri visām mēs zinām, ka tas saturs jau nav tehnoloģija, saturs nāk no Dieva vārda. Tas ir tas saturs, ko mēs saņemam no Kristus, no dzīvā Dieva vārda, tas maina cilvēku dzīves. Un arī šodien, šajā vakarā, mīļie, mēs gribam šodien jums to atgādināt, ne cilvēki, ne tehnoloģijas, pat neviena draudze. Draudze ir svarīga, bet Kristus. Kristus maina cilvēku dzīves. Un noteikti arī Mārcis, tu vari liecināt to, ka Dievs ir izmainījis tavu dzīvi, un tas bija Kristus, ar kur tu sastapies. Kristus Jā. Bija tas, kurš izmainīja tavu dzīvi. Pirms mēs varbūt ķeramies pie visa tā svarīgā daļa. Kā tu sastapies ar Kristu? Jā, tas bija labs laiciņš ir pagājis jau. Tā pirmā apzinātā sastapšanās bija pie manas vecvecmāmas, pie viņas gultas. Viņa bija ticīga baptistu draudzes locekla Ventspilī. Un es atceros, mēs ar mammu un brāli braucām pie viņas ciemos. Un viņa vienmēr bija tāda atšķirīga no mums visiem. Pirms ēšanas salika rokas, man nebija nejausmas, ko tas nozīmē. Viņa runāja tādus vārdus, ko mēs ikdienā nelietojām mājās. Jā. Un tā es atceros, mēs esam tagad kaut kā vakars, tur vajadzētu iet gulēt. Es esmu ieskrējis pie tās omiņas istabā. Un viņai pie gultas tāda glezna. Un tur ir, tā gleznā ir mākslinieks gleznojis. Tur ir Jēzus Kristus pie Jēka bakas un tuksnes un samariešu sieva. Un viņa man uzdod tādu jautājumu. Viņa saka, Mārcīt, vai tu zini, ko tas nozīmē? Kas tas tāds ir? Es saku, nē. Viņa saka, tas ir Jēzus, jā, Dieva dēls. Jā. Un tā ir samariete. Un starp viņiem notika saruna. Jā. Tad es kaut ko vairs neatceros, ko viņa man saka. Jā. Bet tad viņa saka, vai tu proti Dievu lūgt? Es saku, nē, Omīt. Viņa saka, es tev mācīšu. Viņa paņēma manas abas rokas tā salika kopā. Viņa saka, un tagad atkārto pēc manas. Un viņa man vienkārši lika vārdus mutē. Jā, tur, mīļais Jēzu, palīdzi man, neatstāj man, piedod man. Kaut kādas tādas epizodes, vai ne? Un viņa saka, un tu vari viņu lūgt jebkad, kad vajag. Pagāja laiks pēc tā, un es atceros, es biju, paliku pie radiem, bija tāds, bija negulēta nakts alkohola dēļ, un es atceros, bija ļoti nobijies. Tur kāds vīrs bija pat daudz paņēmis un bija baigais tracis mājās. Un mana pirmā apzinātā lūkšana, Jēzum, ko man Omīte stāstīja, es atceros, es biju ļoti nobijies, un es teicu, mīļais Jēzu, palīdzi, neatstāj mani. Kaut ko vēl es teicu. Un zini, viņš baurodams aizgāja no mājas projām pa gaiteni un neatnāca tajā naktī vairs atpakaļ. Respektīvi, tā bija man tāda pirmā, tāda kā bērnam. Ja? Tad lēmums līdz brīdim, kad es viņu personīgi ieaicināju savā sirdī, bija 1994. Gada septembris, tas bija Engurē, es tikko biju sācis mācīties Engurē jūrskolā. Man bija kaut kādas 16 vai 17 gadi, es neatceros, tas moments tāds. Jā, un tad mana dzīvīte sabruka, jā, tās iedomas, tas iztēlotais ceļš un tas, ko es gribētu, nepiepildījās. Un es biju apvainojis mammu, biju kāds vārdus pateicis un braucu uz skolu ar sagrautu sirdi. Un tad man kursa biedrs, viņš pieklāvēja pie durvīm, es biju diezgan ātri aizbraucis svētdienas pēcpusdienu un viņš atnāca uz dievkalpojumu. Un es tā iedomājos, ak pareizi, man tā Omīte taču par to Dievu. Varbūt Dievs man var kaut kā dot ziņu manai mammai, ka man ļoti žēl ir, vai kaut kā tā, kad man viņu vajag. Jā, un tur bija aicinājums arī, un dievkalpojums notika Engures bērnu dārza telpās, un es atsaucos aicinājumam tā. Jā. Mēs reizēm domājam, tas Omītes, mammas, jā, un vecāka lūdzu, un pat reizēm ir tā, kad
viņus aiziet mūžībā un neredz, kad atnāk pie Dieva. Bet sekas tam ir tik un tā. Lūkšanai, mīļie, ir liels, varens, brīnumains spēks. Un to tu pats, mēs redzam, Mārts jau šeit sēž un jau rezultāts ir. Un, mīļie, nekad nesakiet, nav vērts. Bībelē teica, ka neviena lūkšana nav veltīga. Jā. Neviena lūkšana, mīļie. Tāpēc nepacel balto karogu un saka, nepadodies. Tu zini, ka Dievs ir uzticams un viņš būs darītājs. Debes Tēvs, mēs pateicamies patiešām par to, ko es darīšu mūsu dzīvēs. Paldies, Tēvs, par to brīnišķīgo īsto stāstu no Mārča kungs Dievs, un paldies par to, ko es darīšu viņa dzīvē. Paldies, Tēvs, par to, ko es darīšu manā dzīvē, un paldies, Tēvs, par to, ko es darīšu mūsu brāļu māsu dzīvēs. Es pateicos par tiem brīnumainajiem stāstiem, tik daudz lūkšanas, un mēs redzam rezultātus. Tu esi uzticams, jo tu, kungs, Jēzus, teici, ka tu esi nācis meklēt un glābt pazudušo. Un mēs pateicamies Tās, ka tu esi mūs atradis. Mēs pateicamies Svētais Gars, ka tu esi aicinājis mūs no tumsas gaismā. Un šodien mēs esam tavi bērni, lai mēs turpinātu nest gaismu tur, kur ir tumsa. Un mēs lūdzam, lai tavs vārds tiek pagodināts šodien, ka tavi ļaudis šodien, dzirdot tavu vārdu, var satvert, piedzīvot tevi. Piedzīvot tevi personīgi, tavu klātbūtni, tavu pieskārienu, tavu dziedināšanu, tavu atbrīvošanu, tavu stiprinājumu un tavu mieru. Mēs lūdzam Jēzus Kristus varnajā vārdā. Āmēn. Mīļie, jūs tikko pieslēdzāties, šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums Lūkšanai ir spēks. Kopā ar jums es Artūrs Rīšs Čonaks un mācītājs Mārcis Zīverts. Mums ir prieks būt kopā ar jums, un kā jau Mārcis tikko dalījās šo īso liecību par atgriešanos un kā viņš piedzīvoja Dievu savā dzīvē, es gan atceros ļoti īsti tādu epizodu. Pirms mēs turpinām, es biju tāds maz zēns, un mēs bijām Jelgavā. Un skatījāmies filmu nosaukumu Kristus ciešanas. Es vairs patiešām neatceros, cik man bija gadi. Un tā bija man tāda pirmā reālā tāda sastapšanās ar Kristu. Un es skatījos šo filmu, visi skatījās, tur bija daudz bērnu, mums pēc filmas vēl deva dāvaniņas samariešu somu. Ja mēs sakām, latviešu valodā laikam tā arī tulkojās, vai ne? Bet filmā, kā jūs zināt, ja esat skatījušies, tur ir tāda kulminācija. Kulminācija ir, protams, kad viņš mirs pie krusta, viņš saka, viss piepildīts Jēzus. Un es tiem brīdī skatījos to visu ainu un stā raudāju, man asaras bīra kā maz bērns, un es iekliedzos, nē, skaļi iekliedzos, nē. Un man bija tāds pārdzīvojums, tāds iekšējs emocionāls pārdzīvojums, un es saprotu, kaut kas ir vairāk. Protams, pagāja kādi gadi, es turpināju dzīvot savu dzīvi tā, kā es dzīvoju, vecāki nepazina Dievu, un tomēr pagāja kādi gadi. Un Dievs deva žēlstību atkal dzirdēt evaņģēliju caur kādiem cilvēkiem. Bet kādu no jums to esat dzirdējuši, bet tas lai paliek citreiz lūdzu māci. Jā, nu, paldies Artur, paldies Latvijas lūkšana tīklam par to, ko jūs darat. Un kad izmantojot arī šo veidu, tehnoloģiju, tikt pie cilvēkiem, aizsniegt cilvēkus. Un lai jūs, mīļie skatītāji, klausītāji, to visu varētu. Paldies, šī ir man otrā reize, un es mēģinu atcerēties, ko es runāju pirmo reizi, kā atnācu. Un tad es saņēmu to uzaicinājumu, Artur, no tevis, un tur bija tāds pieminēts, tāds, nu, sagatavo, lūdz Dievu, sagatavo, un noteikti tur jābūt ir tam vārdam, ja? Nu, tā ideja, ja, kad lūkšanas spēks, un droši vien ļoti simboliski Latvijas lūkšana tīkls. Un man sirdī nāca rakstavieta no Mateja evaņģēlija, un es jums gribētu nolasīt. Un šeit ir Mateja evaņģēlija 9. nodaļa no 35. panta līdz nodaļas beigām. Un ir rakstīti vārdi. Un Jēzus apstaigāja visas pilsētas un ciemus, mācīdams viņus sinagogās un slunidādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visas sērgas un slimības. Un, kad viņš ļaužu pulkus redzēja, sirds viņam par tiem iežēlojās, jo tie bija novārdzināti un atstāti kā avis, kam nav gana. Tad viņš saka uz saviem mācekļiem, pļaujamā daudz, bet pļāvēja maz. Tāpēc lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādniekus savā pļaujamā. Amen. Tas ir tas vārds.
Nu, par cik ir arī tāds rudens, man viens no, nu, šis ir tāds kulminējošo jaukākais gada laiks, man ļoti patīk rudens. Man patīk tas brīdis, kad ir, nu, vēji, vēl ir tās lapas, kas krīt un kaut kur raža jau ir novākta, vēl kaut kas ir uz laukiem, iespējams ļoti maz, vai ne? Un par cik arī kristīgā baznīca draudzes atzīmē tādu interesantu dienu, tad pļaujas svētki vai ražas svētki kā kurā vietā. Un tas arī tā sasaucās viss ar to. Un šeit arī Jēzus runā, man liekas, tādā speciāli mums, vai ne, tādā rudens laikā, kā šobrīd. Un par to ražu, par tiem pļāvējiem un par to pļaujamo, Un tur tāda īpaša pavēle ir, ja, lūdziet, ja. Ko tad lūdziet? Nu, tad šodien es gribētu tādas trīs vienkārši lietas pateikt, un ko vārds ir man atklājis, un tas ir, ka pļaujamā ir daudz, un Jēzus nerunā par pļauju, kas ir uz laukiem, viņš runā par cilvēkiem, ka pļāvēji ir maz, nu tātad tie, kas ar viņiem būs, kas viņus sapulcinās, kas viņus aprūpēs, kas būs ar viņiem, kas viņus ganīs, vadīs, kas viņus patiešām vedīs tālāk vai norādīs virzienu kopā ar Kristu. Ja? Un tas trešais ir, tā ir pavēle, tā nav apspriežama. Lūdziet pļaujas kungu, ja? Lūdziet ar kaut kādu ļoti īpašu uzdevumu. Lūdziet pļaujas kungu, lai viņš sūta strādniekus, izsūta strādniekus savā pļaujamā. Es domāju, tas ir baigi būtiskās lietas. Nu tad pa kārtai. Nu tad tas tā pirmā lietiņa ir, Nu, kad pļaujamā daudz, nu, es vien ilustrāciju pateikšu, mans draugs, viņš kādas vasaras pavadīja pie savas omītes, un viņai bija tur kāda neliela saimniecība, bija vistiņas, un tur vēl kāda lopiņa, un viņi palūdza savam mazdēlam, saka, nu, aizēj tur pat uz lauka, netāli ir gatavojās tur kvieši, ja, un noplūc man pāris, lai vistām tur pakaisīt iedot, vai ne, un viņam tā kviešu būšana, nu, aiziet uz lauku, un tur, zin kā, jānoplūc kaut kādā īpašā veidā, jāpabaro vistas, un tas jau gandrīz tagad tāds paaugstinājums amatā, tā visu laiku bija nezālēm jācīnās, ja. Nu, un čalis aiziet, viņš pieiet pie tās lauku malas un skatās, pašā priekšpusītē, nu, ir jau tie gatavoji kvieši, bet tur tālāk, tur ir no saules apmirdzēti īstie tie labie. Nu, viņš par to lauku projām, viņš iet, protams, nomīd to labību, vai ne? Pa ceļam ejot uz to spožo vietu, kur tā labība, ja, tie gatavi, ja tā gatavā. Viņš ierauga pa ceļam nezāles. Un ko viņš dara? Viņš vienkārši apstājas pie tām nezālēm, sāk viņus tur dīdīt ārā, izstaigā, izmīd. Omi gaida, kur tas man puika palicis? Ja, viņš sāk saukt, un beigās viņi atnāk pie tā lauka, ierauga, ko tas bērns tur dara. Viņi tur sāk viņu rāt un zin kā nolas morālu un tā. Bet tā ideja, tā morāla tam visam tajā, ka tā raža, tā pļauja, viņi jau, tie graudi, ja, tie kvieši, viņi jau bija gatavi tur pat priekšpusē. Bet kaut kā skatoties tālāk, tur ir labāk, tur ir tādi īstāk. Un šī ilustrācija ļoti noderēs mums, jo vai tad nav kaut kā līdzīgi, ka mēs skatāmies, mēs pārdomājam reizēm to, kad nu, nav jau vēl gatavi cilvēki, kas uzņemtu Dievu vārdu. Ja? Visur ir labi, kur mēs nesam. Vai ne? Mēs bieži vien pārspriežam par to, kad īstenībā nav labs laiks tur sludināt. Ja? Šeit būs diezgan neuzņēmīgi. Ja? Es domāju, kāpēc kristieši pieņem lēmums daudz fokusēties uz to, kas notiek draudzes iekšienē, kas ir arī būtiski, un tam ir sava vieta, bet veidam, dzīves veidam, kā dzīvot starp cilvēkiem, kas ir gatavi pļaujai, nu tas ir, es domāju, mēs pieņemam šo lēmumu, nē, šeit vēl viņi nav gatavi, viņi jau noraidīs, viņi jau vēl nav gatavi uzņemt, nu redz, kā viņi dzīvo. Es domāju, ka vārds saka kaut ko citu, ka pļaujamais ir ļoti daudz, viņš ir gatavs, kurā vietā, Tā jau vairs nav īsti mūsu lieta pārspriest, kur ir gatavāks, kur nav. Mūsu uzdevums ir kaut kas cits. Daudz neveltīt laiku pārspriežot, vai šeit ir tā īstā vieta sludināt un liecināt vai dzīvot kopā ar nekristiešiem vai ar tiem, kas meklē Dievu vai ne. Nu, lūk, un tad vienkārši tad Jēzus teiktie vārdi ir,
Pļaujamais ir daudz, un reiz mācekļiem ar Jēzu kopā bija vien tāda lieta. Jāņa evaņģēlī 4. Nodaļā, tur ir tāda epizode, jūs noteikti, kas Bībeli lasiet, esat piedzīvojuši, tur ir vārds par kādu, kad samariešu sievu, ja tā saruna, cik zīmīgi mums sanāca, ka tu pajautāji šo jautājumu, kā es piedzīvoju Dievu. Nu, tur bija tā samariešu sieva tajā gleznā pie manas omītas gultas un kaut kā sasaucās ar to, ka par to ir jārunā. Un Jēzus ar mācekļiem dodas kādā virzienā, viņi iet caur Samarijai, noguruši ir, un Jēzus aizsūta savus mācekļus uz pilsētu, aiziet kaut ko nopirkt ēdumu. Nu, tur ir Jēka bak, viņš tur bišķi atpūšās, un atnāk sieviete karstā dienas laikā, detaļās neaiziešu, un viņiem notiek saruna savā starpā. Un šī sieviete ir tāda, kas dzīvo, es domāju, mēs teiktu tā, nepiemērot dzīvesveidu, ja? Vairāki vīri, un tagad ar ko viņa kopā dzīvo, arī nav viņas vīrs, un viņa slēpjoties no cilvēkiem, iespējams dienas karstumā, kad normāli cilvēki neiet pēc ūdens uz aktu, viņa dodas. Un notiek saruna. Mēs varētu teikt, viņa jau nebūs gatava uzņemt Jēzus vārdus, bet notiek saruna, un sarunas laikā šī sieviete nāk ar jautājumu, viņa šo atbildi savai dzīvei saņem, un no pļaujamā kļūst par pļāvēju, jo sarunas rezultātā viņi iet uz savu pilsētu. Un Samarijā pirmā evaņģēliste sludina. Un tagad mācekļi, kas ir ar Jēzu kopā bijuši, labs jautājums. Varbūt gadu divus, varbūt arī vairāk, es nezinu. Viņi šo Jēzus darbību ir piedzīvojuši. Viņi ir redzējuši, kā Jēzus dziedina, ko viņš sludina, kā viņš sludina. Viņi aiziet uz pilsētu, kur ir simtiem cilvēku, nopērk tirgu, iespējams, kaut ko ēdam, nāk atpakaļ pie Jēzus un saka, ņem ēd. Jēzus saka, man vairs negribas ēst, mans ēdiens ir darīt, mana tēva gribu. Iespējams, mācekļi uzdod jautājumu, bet vai ar viņu viss kārtībā nav kādas saules dūriena dabūjis? Un tagad paskatieties, Jēzus saka tādus vārdus. Jāņa evaņģēlī 4. Nodaļa 34-35. Jēzus mācekļiem saka, mans ēdiens ir darīt tā gribu, kas mani sūtīs un pabeigt viņa darbu. Vai jūs nesakāt, vēl 4 mēneši, tad nāk pļaujamais laiks? Redziet, es jums saku, paceliet savas acis un skatiet drūvas, jo viņas ir baltas pļaujai. Āmen, jā? Viena mazlietiņa, viena epizode. Mācekļi atnāk un viņi ir bijuši pilsētā, un neviens mācekļiem nesako līdzi. Iespējams, viņa pilsētā nevienu vārdu par Jēzu nav stāstījuši, kurš savukārt samariete, pagānietie jūda ar samariešiem nesagājas. Viņi ir piedzīvojusi Jēzu, sapratusi, noticējis, ka viņš ir Mesija, Dieva dēls, un viņa kļūst no pļaujas par pļāvēju. Un Jēzus saka šos vārdus, mācekļiem saka, vai tad jūs nesakat vēl 4 mēneši un pļauja gatava? Apmēram tā. Mēs nonākam pilsētā, un mēs varētu teikt, vēl ir laiks, vēl ir kā 4 mēneši, un te vēl kaut kas briedīs. Bet Jēzus, viņš runāja caur līdzībām, jā. Viņš saka, paklausieties, nav. Laiks jau sen ir piepildīts, viņi ir gatavi. Man tas kaut ko liecina. Man tas liecina, ka nav ko čamāties, ir vārds ir jāsludina, cilvēki, Dievs ir jāmīl, un cilvēkiem ir jāsludina. Nākošais punkts ir pavisam vienkārši, ko mēs lasam, ka problēma nav pļaujā. Mēs varam pārspriest šo tēmu dažādos veidos, bet problēma ir kaut kur citur. Pļāvēja ir maz. Un ar to tas vārds jau ir domāts tiem mācekļiem, tie, kas ir jau savus sirdis nodevuši Kristum, kas ir viņa sekotāji un saka, ka tic un mīl viņa, ja? Tad situācija ir tāda, ka mūsu ir maz. Mūsu ir maz, un mums ir kaut kas jādara, lai mēs būtu vairāk, un tā ir pavēle. Un tas saskan ar šodienas tādu aicinājumu runāt. Ja? Par ko tad mīļā lūgt? Par sevi, par savu draudzi, par savu ģimeni, par veselību, par dzīvi, par to, lai labi klātos, lai pārvarētu ļaunumu, lai visu kaut ko vēl, bet tas nav viss. Lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūta. Amen, lai viņš izsūta.
Un es tā iedomājos, tā tomēr ir, tā ir tāda, tā ir tāda, tomēr tāda liela lieta, ka ja mēs pārāk daudz koncentrēsimies uz to, cik mums labi sanāk vai nesanāk, vai tas, kas mums šobrīd ir, vai tas resurs un tas spēks, vai mēs tagad varētu iet un kaut kādā veidā sludināt cilvēkiem, es domāju, Jēzus vārdu vēlreiz pasaka, viss ir gatavs. Amen. Viss ir gatavs, jā. Viņš tā. Un vēl jau vairāk. Kad mēs dzīvojam brīvā Latvijā, durvis evaņģēliem ir atvērts. Tu esi piedzīvojis padomu laikus, vai ne? Bet ticīgs tu, no kura gada sanāka? 94. No 94. Tad jau brīvā Latvija, vai ne? Brīvā Latvija. Un tomēr ir ticīgi cilvēki, kas ir piedzīvojuši padomu laikus, kuri pat ir sēdējuši cietumā ticības dēļ. Šodien mums ir atvērts durvis. Mēs varam sludināt, kur vien gribam. Pat caur tehnoloģijām. Ejam uz pansionātiem, ejam uz slimnīcām, ejam uz ielas, ejam savos namos, baznīcās, ārpus baznīcas. Un Dievs mums ir devis tādas privilēģijas, kādas varbūt pat nebija agrāk. Vienkārši nebija, jā. Un noteikti, jā, Jēzus, viņš saka, lūdzie pļaujas kungu, lai viņš izsūdz strādnieks savā pļaujā, bet jautājums ir, vai es atsaukšos, vai ne? Jo reizēm mēs tā sēžām un domājam, mēs norādām pirkstu, viņam ir jāiet, bet vai es atsaukšos, kaut kur pravietim vecajā derībā mēs lasām, vai bija Jese vai Jeremija, tas kungs saka, ko lai sūtu? Viņš saka, jā. Ko lai sūtu? Šodien Dievs uzdod šo jautājumu, ko lai es šodien sūtu? Kā teica, ka maz ir strādnieku. Dievs aicina, bet es esmu aizņemts līdzīgi kā, es vairs neatceros, kas tā bija pa līdzību, bet tā bija tā līdzība, kur aicināja uz mīlestu, vai ne? Jā. Viens sievi ir aizņēmis, viens vēl kaut ko tur strādā, un šodien arī man liekas ļoti līdzīgi, es esmu aizņemts, man jau ir tik daudz, es saprotu, ka ir tā arī. Noteikti, kad mums ir savs aicinājums, mums ir savas vietas, savi darbi un savu pienākumu, bet tomēr, ja Dievs mūs ir aicinājis, reizēm vai nav tā, ka man patīk tomēr palikt savā komforta zonā, es zinu, ka būs grūtības, jo Dievs jau nekad, nekur Dievu vārdā nav apsolījis, kad mēs iesim tā kā, nu, visi ies tā kā pa sviestu, jā, kā mēs sakām vienkāršajā valodā, jā. Tā nekad nenotiek. Ja mēs kalpojam, vienmēr ir pretestība, bet Dievs vienmēr apsolījis, ka viņš būs kopā ar mums. Viņš būs kopā ar mums. Tāpēc te ir jautājums, vai es palieku komforta zonā, vai esmu gatavs atsaukties tavam aicinājumam. Jā, ļoti labi, paldies par šo vārdu papildinot. Un es tā domāju, ja mēs tā padomājam par to, ka pļāvēju ir maz, ja? Nu, tātad Jēzus mums ir izcils skolotājs, glābējs, draugs, mācītājs. Lai ko mēs pateikt, viņš ir. Viņš ir atstājis labāko piemēru. Un paskatīsimies uz viņa stratēģiju. Viņš jau arī tos vārdus saka, un viņš ļoti labi zina, kad nav to strādnieku tik daudz, un viņš mums ir atstājis labāko piemēru. Mm. Labāko piemēru, kā mēs varam šo problēmu risināt, kā mēs varam būt ar Dievu kopā tādā partnerībā, kā mēs varam virzīties tālāk, kā mēs šo lielo pavēli varam izpildīt. Un proti, ko Jēzus dara? Viņš sagatavo 12 mācekļus. Mm. Viņš izrauga cilvēkus, īpašus cilvēkus, kuros viņš sāk investēt. Mm. Un es vēl vakar lasīju rakstvietu un pārlasīju vēlreiz Jāņa evaņģēlija 12. Nodaļā. Un starp viņiem bija vārdi tiešā nozīmē, pateiksim, Jūda bija zaglis. Starp viņiem pat bija zaglis, bet viņš tik un tā, tas ir noslēpums, es neizprotu to visu. Viņš paņēma šo cilvēku klāt, zināja viņu, viņš bija pat zaglis, jā. Viņa stratēģija bija investēt, ieguldīt šajos cilvēkos, lai viņus mācītu, vai ne? Un es tā padomāju, klausieties, mēs reizēm sakam, ka izcils vadītājs ir tāds, kurš ir ļoti daudz kaut ko darījis, ir labs runātājs, orators, varbūt viņš ir sasniecis un vada uzņēmums un vēl, bet klausieties, a kā būt ar to, ja mēs Jēzu uzskatām par izcilu vadītāju, kā būt, ja mēs mērauklu pielikt tam, cik cilvēkus tu esi sagatavojis Dieva valstības darbam, vismaz pavadījis ar viņiem kādu dzīves laiku kopā, ka viņš varētu pateikt, paldies Tev, Dievs, ka man dzīvē bija kāds, kas man šo īso dzīves periodu bija līdzās. Bija mans skolotājs, šitik daudz bija mans skolotājs.
Es domāju par tiem cilvēkiem, un viņu vairs nav. Bet tā pļauja turpinās, respektīvi, tas ieguldītais manī, viņš turpinās. Mana omīte, kas man pasludināja evaņģēliju, kas man iemācīja lūgt, pēc tam nāca nākošie. Mans mācītājs Jānis Pallo, ja, kurš ilgu laiku man palīdzēja izprast, saprast Dievu. Ja. Mani draugi, mani jūrskolas biedri, kas bija kristieši, ja, tur Oļegs Jermolājevs, Cēzu draudzes mācītājs. Tas viss turpinās. Un es domāju, ka tā tad... Kad problēma nav druvā, druvas ir baltas pļaujai, problēma ir mūsos. Un ja mēs Kristus sekotāji sakam, te būs problēma, vēl mēs nevaram, tad jautājums ir drīzāk, vai es atsaukšos, vai es atstāšu savu komforta zonu, vai es atstāšu savu iemīļoto taciņu, to vietu, ko es varu kontrolēt, jā, un tā. Nu, un tad paliek trešais – lūdziet pļaujas kungu. Ja? Nu, ko tad mēs lūksim? Tad viena no lūkšanām ir tāpēc lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādniekus savā pļaujamā. Un es tā domāju, tas baigi labais vārds, jo, godīgi sakot, kā draudzes mācītājs, es tiešām kādu laiku par šo draudzes priekšā neesmu nesis. Es lūdzu par daudzām lietām svētdienas dievkalpojumos, ja? Bet to kungs izsūta no mūsu vidus kādu. Ja? Vai sagatavot tos cilvēkus, kas viņi līdz galam vēl nesaprot, bet viņiem ir tāda sajūta, kaut kas viņa dzīvēs notiek, kaut kas būs, jā, un jāatgriežās pie šīs lūkšanas, vai ne? Nu tā, un tad mūsu lielākais izaicinājums ir, es domāju, ienaidnieku stratēģija. Un ziniet, es domāju, ka jūs jau to ziniet, bet atgādinot to vienkārši, ienaidnieku lielākā stratēģija ir tas, ka, lai mēs sāktu pārspriest, nav jau vēl īstais laiks, nav gatavi, mēs neesam gatavi, raža vēl tā druva, tie cilvēki vēl nav gatavi, šo visu laiku dod mums kaut ko, par ko ņemties un pērties. Es domāju, ka, kad, ja mēs sākam pārspriest, vai ir īstais laiks cilvēkus aizsniegt, sludināt viņiem, Vai no mūsu vidus kāds varētu kļūt par mācītāju, vai par kādu kristīgu vadītāju, vai par... Visus nav jāmēra, kad labs vadītājs ir tikai tas, kas kancelē stāv. Jebkurā vietā, ja, kaut vai šeit birojā sēžot, ja, var būt labs vadītājs, kas cilvēkiem norādīs uz Kristu un apliecinās, darīs viņam atpazīstam Kristu. Nu, lūk, un tad es tā iedomājos, bija kāds vīrs, kurš bija sapratis savā dzīvē, iespējams kļūdījies kādos lēmumos, un viņš bija kļuvis par virs muitinieku. Nu, tāds, kurš var reāli pārvaldīt muitas darbu un krāpties, un arī viņš bija zaglis, jā, un Dievs ierauga viņu, ka viņš varētu būt dāsns cilvēks, un sūta viņa dzīves ceļā savu dēlu Jēzu Kristu, un tie, kas lasam Bībeli jaunā derībā, ja, jūs ziniet tādu vīru vārdā Caķejs, vai ne? Dievs viņu redzēja, senāk Dievs viņu redzēja pirms pasauli tapa, vai ne? Viņš saka, šeit būs viens, un šo stāstu mēs jau projām lietojam, ja? Bija kāds laiks, kad kāds vīrs, kurš ir mācījies un izglītojies pie labākajiem skolotājiem un ir bijis farizējs no farizējiem, nu, tā kristieši savā starpā sarunājas, ja, kas las Bībeli, un tātad no tiem, kas pārzina rakstus un piekopja tradīcijas, un tas ir tāds vīrs vārdā Sauls, un viņš domā, vau, es zinu tos kristieši, viņus ir jāapcietina un dabūjis kaut kāds pilnvars, tur dodās uz pilsētu vārdā Damaska, lai apcietinātu kristieši, un viņš domā, ka viņš ar to kalpo Dievam, Bet Dievs viņa sirdi redzēja, viņš redzēja, ka šeit ir cilvēks, kurš cīnās pret mani, bet es viņu tik ļoti mīlu, es izdarīšu kaut ko tādu, viņš būs pagānu sludinātājs, pagānu apustuls. Un mēs lasam jauno derību, un viņa vēstules sastāda lielāko daļu no jaunās derības. Reiz kāds, kas slepkavoja kristiešus, kļūst par tādu sekotāju, par tādu pļauju, ja, tas ir abrīnojami. Un es tā domāju, bija kāds jauneklis, kurš nepazina Dievu un dzīvoja savu dzīvi pēc savas gribas un
Dievs viņu redzēja kā Latvijas lūkšanu tīkla vadītāju, kurš sludinās caur mūziku, caur svētdienām, caur Facebook. Un tas notika, un tas es to, Artur, jā? Pavisam vienkārši. Un varbūt tu tas esi tajā pusē. Amen, tieši tā. Un es teikšu tā, ka mēs tu tev ļoti labi piemēri par to pašu apustulu Pāvilu. Jā, un, atceries, kad pie Jēzus atnāca kāds vīrs, jauneklis, viņš teica, ko man darīt, lai iegūtu mūžīgo dzīvību. Un tad, kad Jēzus ņem uzdeva dažādus jautājumus un beigās tika klāt pie savas mantas, tad viņam viņš noskuma un aizgāja. Jā, un tad mācekļi uzdeva jautājumu, kas gan var tikt glābts? Un tad Jēzus teica, kas cilvēkam ir neiespējams, tas Dievam ir iespējams. Un liekas apustuls Pāvils, briesmonis, teiktu cilvēki, jā, viņš nīcināja Dievu draudz un tā tā, bet ko Dievs var izdarīt ar tādu cilvēku? Viņš var izmainīt līdz ar pamatiem. To pašu minēja iepriekšējo pirms Pāvila aizmirs jau. Caķeis, jā. Caķeis, jā, caķeis. Caķeis arī mazs vīriņš liekas, jā, bet kādus viņš kalns gāza negatīvā nozīmē, jā. Un Jēzus, viņš sastopās ar Jēzu, viņš nesastopās ar reliģiju, ar kaut kādiem aizspriedumiem, viņš sastopās ar Jēzu, un viņš saka, šīm namam ir pestīšana notikusi, mīļie. Saprotiet, tad, kad Dievs ienāk tavā dzīvē, tad tur viss izmainās. Un arī runājot par pļauju, runājot par tiem, kas nes evaņģēliju arī šodien, ja Dievs tevi aicina, viņš aicina, un Dievs arī aicina šodien, viņš aicināja tevi savā laikā, vai ne? Viņš aicināja mani, viņš aicina tevi, un viņš ir aicinājis tevi. Mīļie, nepaliksim, kā teica, diskomforta zonā, es atvainojos nevis diskomforta zonā, bet komforta zonā, ja? Jo tad, kad viņš, jo mēs apzināmies, ka būs kaut kāds diskomforts, vai ne? Ka būs no kaut kā jāatsakās. Jā. Un saprotiet, ja es teica, kas man grib sekot, tas lai ņem savu krustu un seko man un aizliec sevi. Un, mīļie, tas nenozīmē sekot Jēzum. Tagad, nu, man ir, es tā varu ļoti pārspīlēt runā, ja es neesmu pret labām mašīnām, pret lielām mājām un tā tālāk, tad man būs pilnīgi viss un es dzīvošu un man būs baigi labā dzīve. Par to neiet runa. Dievs vēlas mūs svētīt. Dievs par mums rūpējas un viņš par mums gādā. Bet par to neiet runa. Iet runa par to, ka tu atsaucies Dievam, ka tu esi savā vietā, tu esi savā aicinājumā. Un vēl jau vairāk, mīļie, mēs zinām, ka cilvēki ir pazušanā. Cilvēkiem vajadzīgi dzirdēt evaņģēliju. Un netik daudz, ka mēs sludinām ar savu muti, tas ir vajadzīgs, un no kancelēm sludina, šodien mēs runājam, bet kad cilvēks ierauga, ka tu sludini ar savu dzīvi, ka viņš ierauga tavā un manā dzīvē Kristu, bija kāds brālis, mēs runājam, viņam tur problēmas, viņa dzīvē ar sievu un tā tālāk, un es viņam saku, vai tu sludini ar savu dzīvi par Kristu? Vai tu sludini ar savu dzīvi, ka tu mīli Dievu? Jo mēs varam runāt par mīlestību, mēs varam runāt par daudzām lietām, un ir jārunā. Bet ja cilvēks tikai runā, un viņš ar savu dzīvi neapliecina, tad nav satura, nav seguma. Cilvēkiem tas neinteresē. Bet kad cilvēki ieraug tavu dzīvi, ka tu smažo pēc Kristus, ka tu mīli Dievu no visu savu sirds, tādām Dievām viņi grib kalpot. Jā, tas tā ir liela, es domāju, tā ir liela atbildība, kas mums ir kristiešiem, pestītiem, Dieva bērniem, kas mēs neesam vairs tikai sekotāji, Amen. Kas mēs esam mācekļi, un tā, es tur redzu tomēr tādu atšķirību, kad sekotāji gāja, viņi paēda, viņi tajā laikā, es tā iedomājos, nu, tomēr nebija vienkārši un viegli. Un viņš ir tāds viens brīnišķīgs cilvēks, kurš vienkārši pa velti iedod paēst, un tur bija kāds pazīstams slims, tagad viņš ir taps vesels, nu ļoti labi. Un tad nāk viens pūlis viņam no muguras, un Jēzus ļoti skaidri zina, ka šie cilvēki seko viņam, un viņš pret viņiem pagriežās un saka, ja kāds grib man patiesi sekot, jā, tad tas, lai ņem krustu, jā, un seko, un aizliedz sev, un jā, un paklau, tā vairs nav smuka aina. Tieši tā. Jo, nu, jūs zināt, vai ne, nu, pasaulē populārākais rotas simbols, jā, krustiņš, vai ne? Un tas tā baigi jocīgi, kad patiesībā tas ir, nu, briesmīgākais nāves soda izpildes instruments tajā laikā, kas romieši viņi atcēla vēl 300 gadus pēc Kristus, tas, nu, bija krusti, vai ne? Un Jēzus saka šos vārdus, ko toreiz tie cilvēki ļoti labi zina. Viņš saka, nu,
tas, lai paņemtu savu nāves sodu izpildes instrumentu un seko man pakaļ, un tas vairs nav patīkami. Un tas vairs nav trausli, un tas vairs nav viegli, jo, ja patiesi gribi iet, tad viss tu vairs nebūsi savas dzīves noteicējs. Tur iestājās cita fāze, es domāju. Un to momentu no sekotāja par mācekli, no sekotāja par to, kas sevi aizliedz un viss, es domāju, tur ir jāsaprot šo atšķirību. Mēs gan lietojam šo vārdu, nu, es esmu Kristus sekotājs, jā, es arī gribu teikt, es esmu arī viņa māceklis, jā. Un tā. Un tad, bišku pie tā noslēguma, tad ko tad mēs varam darīt ar šo visu, jā? Ja tēma ir par ražu, par pļauju, reizēm mēs sakam, nu, viņam labāk sanāk, vai ne, tur cilvēku pārliecināt, vai izstāstīt viņam par Dievu, vai reizēm viņam nemaz nevajag, lai mēs kaut ko daudz stāstam. Cilvēki ir noilgojušies pēc vienkāršas lietas, vienkārši, ka viņi ir mīlēti. Pirms es kļuvu par garīdznieku, es kādu brītiņu vēl pabraucu jūrā ar foršu kuģīti, un es atceros vienu epizodu, kas man tā lika tā domāt, un mēs esam izceļojuši nedaudz par tur, Latviju, Igauniju, un tagad esam piestājuši Zviedrijā, un tur ir kādi mākslinieki, un mākslinieki ir mākslinieki, viņi ceļo, viņiem tur nav daudz kas līdz, un tur ir kāds vīrs, kurš ir saslapinājis savus drēbes, un var redzēt, ka viņš ir no tās kompānijas, kas brauca, viņš ir mazliet tāds atstumtais, jā, un viņi kaut kā nelabprāt ar viņu komunicē, un es jau neskrēju tur pa priekšu un teiktu, ziniet, es tur kuģa, tur bocmanis, jā, tur mehāniķis, jā, tur es visu jums palīdzēšu, atrasināšu. Bet mums vīrs tā kautrīgā valodā, nu, viņš tā stāv un viņš saka, es esmu galīgs labš vai kaut ko var izdarīt. Man mašīna telpā 40 grādu temperatūra. Es saku, klausies, iedod man tās slapjās drēbes, es tev izžāvēšu, īsā laikā būs gatavs. Un viņš saka, tu to izdarīsi priekš manis? Es saku, jā. Un tas bija tik vienkārši. Un es saku, nu iedod, es to izdarīšu. Viņš ir pārsteigts, saku, cik tas maksās? Un nekas nemaksās. Es tev izžāvēšu tās drēbes. Es paņēmu tās drēbes un izžāvēju, aiznesu atpakaļ. Viņš paņēma sausās, iedeva atkal slapjās, vēlreiz izžāvēja. Viņš tā un tas cilvēks, nu, viņš ir vecāks par mani, jā. Viņš ar asrām acīs saka, you made my day. Nu, tu šo dienu man padarīji ļoti īpašu, jā, un tādu, un es godīgi pateikšu, tā bija tik patīkama sajūta to, nu, to dot, tas neprasīja daudz. Un es domāju, ka man īsti nevajadzēja pat teikt, jā, es esmu kristietis, tāpēc es tā daru. Bet šis cilvēks vienkārši saņēma ļoti elementāru lietu, jā. Es varēju to nedarīt, tas nebija mans pienākums. Man vispār manos darba aprakstos tas nemaz nav iekšā, jā, man tas nav jādara. Bet tas bija patīkami, jā, nu sirdī bija iekšā ieraudzīt visā tajā barā vienu atstumto, kuram nav paveicies, jā, un nu tā kaut kā. Un tad es domāju, tā lūkšana būtu tāda, es gribētu formulēt viņu drusku ar saviem vārdiem. Varbūt, nevis varbūt, bet ja tu paņemtu un uzdot šo jautājumu Dievam, kungs, kuru cilvēku tu sūti manā dzīvē? Varbūt tas varētu būt nākošais pļāvējs, jā? Kuru cilvēku tu sūti, kurš varētu šobrīd būt tas, pie kura tu man ved? Jo tāda mums ir. Ja tu, un tas ir, īstenībā, tas ir ļoti bīstami. Bīstami tāpēc, ka ja tu lūks, viņš tev atvedīs. Un tad ir tā, vai nu tu viņu pieņem vai atraidi. Un iedomājieties, jūs atraidat cilvēku, ko Dievs ir gadiem gatavojis, lai tev atsūtītu. Un mīli viņu. Mīli Dievu un mīli to cilvēku. Pavada ar viņu laiku kopā, uzklausi. Nebrauc uzreiz ar Bībeli virsū vienkārši. Pilnīgi iespējams, ka pēc šīs lūkšanas tu ļoti skaidri sapratīsi, kurā cilvēkā ieguldīt, kurā investēt, vai ne? Un tad, ja tas cilvēks uzrodās un tu viņā ieguldi un investē, tu esi paklausījis Dievam. Viņš ir lietojis tevi brīnišķīgi savā plānā. Toreiz biji druva un es kļuvis par pļāvēju. Un tagad tas cilvēks, kurā tu investē, ar kuru tu pavadi laiku kopā, kuram tu sludini, māci rakstus un palīdzi izcīnīt uzvaras lūdzu kopā,
Iedomājies, tu vairo Dieva darbu, tu vairo Dieva druvu, ja? Tas ir apbrīnojami, tas ir vienreizēji. Reiz tas notika ar mani, un reiz tas notika ar tevi, ja tu šodien sauc sevi par Dieva bērnu. Kāds tev to palīdzēja, ja? Tas nebija vienkārši negadījums. Kāds tev to palīdzēja, vai ne? Jā. Amen. Mīļai, tā cilvēka mums ir vajadzīga. Dievs tevi aicina, atsaucies. Palieciet kopā ar mums, īsi pauzīt, būsim atpakaļ. Mīļi, esam atpakaļ. Šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums. Lūkšana ir spēks. Kopā ar jums šajā vakarā esam mēs Arturs Rīšs Čonaks un mācītājs Mārcis Zīverts. Ir prieks būt kopā ar jums. Un, man patīk šis pēdējais stāsts, ko tu līdzdalīji par šo vīru, par šīm slapijām drēbēm. Un, ziniet, es teikšu tā, kā jūs jau šajā vakarā sarunā jau teicu, ka mēs sludinām Dievu vārdu, mēs evanģelizējam, mēs stāstām daudz lietas, kas jādara arī neticīgajiem, ka jānāk uz baznīcu un tur, un tad citi vēl atrod iespēju ziedot vajag un tā tālāk. Ir labas lietas un ir jārunā, ir jāsludina un tā tālāk, bet cilvēks ierauga tavu rīcību, tavu attieksmi, tu viņu pat nepazīsti, ja? Tev nav nekāda kontakta un tu teici, tev pat nav tava atbildība, ja? Bet no otras puses tā ir mūsu atbildība, jo mēs esam Dieva bērni, mēs esam kristieši, mēs esam Kristus vēstneši patiesībā. Mēs prezentējam Kristu tur, kur mēs esam. Un pat varbūt tos vārdus nevajag, kā teici, tu parādi ar savu dzīvi, ar savu attieksmi, ar savu rīcību cilvēkam, kas tu patiesībā esi, ar ko tu elpo. Un tad ir iespēja, lielākoties ir iespēja, cilvēku uzdod jautājumu, kāpēc tu tā esi, kāpēc tu tā dari, kāpēc tu tā dari, kāpēc tu tā rīkojies. Es taču nekas neesmu, tā nav tava atbildība. Un, mīļie, tas ir, izmantojot šo iespēju, nesiet evaņģēliju caur savu dzīvi, sējiet ne tikai ar vārdiem, bet ar rīcību, ar attieksmi, ar to, ko jūs darat. Neko daudz nevajag. Atver durvis kādam vecam cilvēkam, pasniedz roku. Nezinu, varu patiešām tur tas bezpajumtnieks stāv viņam maizīt, vajag nopirkt to maizīt. Ir iespēja pasludināt evaņģēliju. Lūdz par šiem cilvēkiem. Un, mīļie, tas ir tas, kā mēs nesam evaņģēliju. Un es vēlreiz atkārtošu, ko Mārcis jau lasīja. Pļaujumā daudz, bet pļāvēja maz. Tāpēc lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūdz strādnieku savā pļaujumā. Un kā teica, tā ir patiesība. Laiks mums ir dots, un mums laiks ir jāizmanto. Un nekad nevajag teikt, tur pārāk liela tumsa, tur cilvēki ir būs pretestīgi un tā tālāk. Es atceros, ka mēs kādu grupu sadalījāmies pa divi, gājām pie Jelgavas ielām evaņģelizēt. Cilvēki bija pretestīgi, bet mēs darījām to, kas mums bija jādara. Mēs uzticījāmies Dievam. Bija kādi, kas uzņēma, bija kādi, kas neuzņēma. Bija kādi, kas aizdomājās. Bet, mīļie, jūs sējiet Dievu vārdu, un vien dienu nāks kāds pļaus, kāds sēja tavā dzīvē, nāk pļāvēji. Un mēs redzam, ka tas nav veltīgi, un nekad nav tā, ka mēs reizēm domājam, bez seguma, bez rezultātiem. Rezultāti vienmēr ir tur, kur Dievs strādā pie sirdīm, pie dzīvēm. Mīļie, tas ir ļoti svarīgi. Un mēs noslēgsim šo raidījumu, un es ticu, ka Dievs jūs ir aicinājis, un ja Dievs jūs turpina aicināt, atsaucieties, nenoslēdziet savus sirdis, dariet to, ko Dievs, uz ko Dievs jūs aicina. Viņš ar varu mūs nestum, un viņš nestums. Svētais gars ir džentelmenis, viņš mūs aicina, viņš klauvē pie mūsu sirds durvīm, un viņš mūs aicina. Debes Tēvs, mēs pateicamies, kad savā laikā tu mūs aicināji no tumsas gaismā. Paldies, Tēvs, kad jā, arī mēs bijām šis pazudušais dēls. Arī mēs bijām šī pazudusī auss. Bet tu atstāji tos 99, ne jau novārtā, viņi palika drošībā.
un tu meklēji mums, tu aicināji mums, un paldies, paldies par tiem cilvēkiem, par tiem ļaudīm, kuri atsaucās tev, kuri pakļāvās tev, kuri uzticējās tev, kuri saņēma drosmi no tevis, lai nestu evaņģēliju mūsu dzīvēs. Paldies par tiem cilvēkiem, kuri pavadīja laiku kopā ar mums, ka mēs šodien varam turpināt nes tālāk evaņģēliju. Tevs, mēs lūdzam par mūsu brāļiem un māsām. Mēs lūdzam, lai šīs sirdis neizbīstās, lai mūsu sirdis neizbīstās, ka tu svētais gars aicini mūs, ka tu runā uz mums, ka tu sūti cilvēkus mūsu dzīvē, ka tu radi apstākļus un situācijas, lai mēs nestu tavu vārdu. Es lūdzu, lai mēs esam instrumenti tavās rokās, ka dod drosmi mums, ka tu dod gudrību, svaidību, pakļauties, uzticēties Tev un nodot to vēstu, kuras ielicis mūsu sirdīs, lai cilvēki būtu svētīti, lai cilvēki tik glābti, lai cilvēki dzīves tiktu izmainītas. Mēs lūdzam lieto mūs un dot tās mums vienmēr atsaukties un ņemt ikdienu savu krustu, sekot Tev, aizliegt sevi un pakļauties Tev. Labprātīgi uzticēties Tev. Es lūdzu Tev svētī un pagodiņu savu vārdu ikvienu savu bērnu dzīvē, ieskaitot mani un māca Dievs, ka mēs varam patiešām būt par gaismu tur, kur ir tumsa. Un mēs ticam Dievs, ka tur, kur ir gaisma, tur tumsai ir jāatkāpjas, jo Tu mājo savu bērnu vidū un savos bērnos. Jēzus varnījā vārdā. Āmen. Āmen. Mīļie, šis bija Latvijas lūkšana tīkla raidījums, lūkšanē ir spēks, kopā ar jums bijis Artūrs Rīšķonoks un mācītājs Mārcis Zīvērts. Paldies Tev, Mārci, paldies par iedrošinājumu, paldies patiešām. Un arī tas, ko Dievs dara mūsu dzīvē, jo vārds ir brīnišķīgs un vārds mūs ceļ un vārds ir dzīves un vārds mūs maina. Un kā jūs teicat, kad bija cilvēki, kas atnāca un mums pasludināja evaņģēliju, vai ne? Bet tad, kad mēs esam dzirdējuši evaņģēliju, mums nevajag klusēt, mēs gribam iet un stāstīt arī citiem, jo mēs zinām, mīļie, no kā Dievs mūs ir izvilcis, no kā Dievs mūs ir izglābis, un mēs gribam tiešām, kā teici, ja, ne jau mēs ejam ar Bībeli, tagad, kā saka, burtiski, ne ar burtiski, bet reizēm mēs varbūt, Bībelē teica, ka burts nokauj, vai ne, bet gars dara dzīvi, bet ka mēs ar to mīlestību, kas ir mūsos, tas mūs dzen, vienkārši Dieva mīlestība mūs dzen, labprātīgi nest šo vēsti cilvēkiem. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, paldies, ka bijāt kopā ar mums, tiksimies jau kādā citā reizē ar Dievu. Visu labi. Latvijas lūkšana tīkla raidījumi tiek pārraidīti pateicoties cilvēku brīvprātīgajiem ziedojumiem. Caur to tiek pasludināta vēsts par Dieva nemainīgo spēku, ko ticīgo dzīvēs nes lūkšana un viņa vārds. Pateicamies ikvienam par finansiālo atbalstu, kas palīdz Latvijas lūkšanu tīklam turpināt Dieva darbu Latvijā. Lai Dievs jūs svētī!